Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā drošības iestādes ir aizliegušas uzturēties Latvijā 8 Krievijas pilsoņiem, viņiem uzturēšanās atļaujas ir anulētas, tā ziņo Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde. Pusgada laikā kopš 24. Februāra līdz 26. Augustam kopumā uzturēšanās atļaujas ir anulētas 761 Krievijas pilsonim, visbiežāk tāpēc, ka pretendenti nebija laikus iesnieguši dokumentus. Tāpat daļā gadījumu ir mainījušās darba tiesiskās attiecības, cilvēki ir izbeiguši darbu Latvijā, vēl ir daļa no šiem cilvēkiem ir iegūši Latvijas pilsonību, tāpat ir daļa cilvēku, kuriem drošības iestādes ir liegušas atrašanos Latvijā, tās ir 8 personas, tad vēl 24 personas ir iekļautas ceļošanas sarakstu aizliegumos, uzturēšanās atļaujas tiek anulētas arī gadījumos, ja persona ir izšķīrusies Latvijas pilsoni, arī tādi gadījumi ir, tad ir vēl arī cilvēki, kuri norādījuši nepatiesas ziņas, iesniedzot dokumentus par sevi, lai saņemtu uzturēšanās atļauju. Pagājušajā gadā Krievijas pilsoņiem uzturēšanās atļaujas tika anulētas biežāk. Tādā pašā laika periodā pērn Krievijas pilsoņiem tika anulētas kopumā 949 uzturēšanās atļaujas, toskait 716 termiņu uzturēšanās atļaujas un 233 pastāvīgās uzturēšanās atļaujas.